labrīt. Nu ko, esam apakaļ savā ierastajā treniņu vietā. Mazā šautuīte, kur es domāju, es šaucu vairāk nekā paši itāļi. Tā kā jā, gatavojamies, izbaudam ziemu un gatavojamies nākamajiem posmiem, kā ierasti kalnos. Labāk kārtīgi spēku uztaisīt normālā zālīte. Tukša zālīte. Ko mēs darām? Meklējam priedi. Jo egļa nav. Meklējam egļa priedi. Vai kaut ko līdzīgu. Braucam mājās no otro ziemassēt treniņa. Šodien beidzot iestājās īstais Livigno laiks. Mīnus 16 grādi. Salītē tagad bišķi siltāks, bet jā, šautu ir ēnā, tā ka dabujām kārtīgi pasalt. Un uz priekšu arī visu laiku būs saptenu līdzīgas temperatūras. Vakardien bija mīnus 16, bet no rīta un pēc vakara treniņa, kad braucām mājās, jau bija mīnus 18, tā ka tagad ārā visticamāk ir kāda mīnus 20, bet te jau redzēs trasē, bet droši visu pēc jānolīmē, jo vakardien jau bija uz salšanas robežas. Nāk tik traka līdzīgi kā vakardien. Cerams, jau šodien būs bišķi jau vairāk pierastas nekā vakar. Tā kā vakardien visu treniņu tā arī īsti neiesilu. Šodien plānā klasika trešā zona, tā ka varētu būt arī būs augsti. Braucām 3x 20 minūtes trešajā zonā. Visamā nevis beigās rokas nenosala, tā ka bija diezgan normāli, varēja pat vestīt iesilstot braukt. Tā ka
labs treniņš uztaisīts arī kārtīgā ziemā un augstumā. Sniegputeņa dienā. Retrašs tikko trasi izbrauca. Tā ka... Pa nakti smukā sasnīga atkal un tagad turpina snigt vēl. Pīrēs, kas dar? Jūs aizbēgāt. Tā nebija. Nē, tik līdzi. Nē, tā nav. Uzbrauksim vēl vienu. Jā. Aiziet. Treniņu uzdevums diezgan vienkārši nobraukt vienu aplīti. No rīta braucām intervāls režīmā minūte ātri, aptuveni pusotra mierīgi. Un tā trīs aplis. Bet jā, šodien bija diezgan smagi, jo atkal bija minus 17 grādi un līdz ar to sniegs bija ļoti lēns. Un sanāca diezgan daudz caur spēku un jaudu braukt. Bet domāju, ka labi uzbraucām un bija labs treniņš apmēram pusstundu tādā režīmā kopā ar šaušanu. Pagaidām ir vēl diezgan silts. Domāju, tagad ir kādi mīnus 10, varbūt mīnus 12, bet drīz pazudīs. Paliks tumšāks un tad arī atgriezīsies droši vien tie paši mīnus 17. Viens aplīti 29 km. Sanāca 2.20. Beigās jau, kā teica, bija labs vēsumiņš pēc pustreniņa pārvilku dūraiņas un uzvilku dūras vestīt. Acis diezgan normāli jau sāka salciet, bet principā bija silti. Brokasties, ka iesola svārīties. Starp citu, kalnos svārās vismaz par kādu minūti ilgāk nekā parasti. Bet trakākais, ko es pamanīju, ir šis. Vakardien īstumā diezgan precīzi pulkstenis rādīja. Bija mīnus 18 pulkstenis rādīja un trasē rādīja mīnus 17. Tā, ka būs augsti šorīt. Šodien braucam pa pilsētas trasi. Lai pabraukt pa nedaudz savādāku reliefu. Te ir arī bišķiņ savādāki stāvāki kāpumi. Un plāns ir jāaptuveni 3 stundas vienmērīgā tempā braukt. Perfekta trasīta nav super liels ātrums, tāpat kā vakar, tāpēc, ka ir augsts. Bet principā ideāla ziema ar visiem mīnus 20 grādiem. Labi, brauc liek kameru nosodāk, treneris sāks bārties. Aptuveni pusstundu jau ir nobraukts, tā ka tiekamies pēc 2,5 stundām. Finito, šī gada pēdējais treniņš. 45 km, bišķi vairāk kā 3 stundas. Kad izlīdz saulīt, tad bija tīri okei, bet
tāpat bija diezgan augsts. Bet labs pēdējais gada treniņš. Jei, čau! Mēs pabeidzām kontrolu treniņu. Braucām ar šeit četrām šautuvēm guļas stāvs aptuveni pusstundu. Braucām bez pēdējā apļa, tā kā aptuveni kā 9 km ar soda apļiem. Cerēju, ka beidzot izdosies tikt pie kādas labas pārliecības devas, bet katru reizi sanāca atkal tieši pretēji. Pirms sezonas noriskējām, nomainījām laidni, bet jā, viss tas, ka nevienmēr risks atmaksājās, un ja guļas iet labi un šodien arī abas nulītas, tad stāvs, jā, kā ir lielāka slodze, tā bieži vien es nevaru savākt šāvienus un ir grūti atrast iemeslu bez slodzes it kā iet. Puslīdz labi, bet kā ir sacensību slodze un lielā intensitāte, tad jā, šodien arī pirmajā šautuvē viens sots un pēdējā vesela trīs, nezinu, pat jau sāk jau trūkt variantu, ko darīt, bet tik ilgi neiet tik labi, kā gribētos, un tad jau tu sāc mazliet baidīties visu laiku šaut un neko darīt, jā. Jāmēģina kaut kas vēl varbūt pa kompu pašaut, varbūt vēl minimāli kaut kādas regulējumas pamainīt, jo zaudēt īsti nav ko. Neīsti nav variants arī iet apakaļ uz veco laidni, jo tur guļus visa šautenes uzbūve jau ir pilnīgi savādāk, un tas radīs vēl tikai lielāku apjukumu. Ko, esam labi patrenējušies, tālāk būs salīdzinoši viegli treniņi, vēl vienreiz aiziesim uz zāli. Jā, kaut kā tā. Nevienmēr viss sanāk pozitīvi un ideāli, bet jā, kas neriskē, tas nevinnē. Sveiciens no jaunās Eiropas čempionas. Pirmkārt, paldies milzīgs visiem tiem, kas pēc indālā man atsūtīja savus veiksmes krājumus. Tā ka tā noteikti ir daļa arī no jūsu uzvaras. Un jā,
šī sezona man nav bijusi viegla līdz šim, un īpaši janvāris, zinot, ka es biju lieliskā formā, bet jā, man šaušana negāja tik labi, kā gribētos, un bija diezgan grūti pēc katra neveiksmīgā starta atkal saņemties un noskaņot sevi pārliecinoši, lai varētu atkal aizvadīt labu startu. Un, ja runājot par šodienu, ja godīgi es piecēlos, un es zināju, ka es būšu Eiropas čempione. Un tā ir sasildīta laba sajūta, kad, jā, kad plāns ir izdevies, un arī trasē un piešaudē man tā sajūta nepamet. Es vienkārši zināju, ka es šodien vinnēšu, un es zināju, ka es varu vinnēt arī ar vienu sodu, un pēdējais aplis bija jāstrādā ļoti smagi, jo es biju iedzinējos pēc šautūs, bet jā, pēdējais aplis vienmēr bijis manā stiprā puse, un es zināju, ka es ātrumu ziņā esmu viena no favorītēm, tāpēc jā, ir super beidzot izdarīt to, uz ko es esmu spējīga, un jā, jo es zinu, ka man ir viss, kas vajadzīgs, lai vinnētu. Man tas vienkārši tikai bija jāīsteno beidzot un bija jāsagaida sava diena. Ir milzīgs prieks, ka beidzot tā kalna virsotne ir sasniegta. Un, jā, es zinu, ka es varu vinnēt jebko, un tā ir tiešām forša sajūta. Tā ka es zinu, ka tāpat arī es zinu, kad būs arī vēl sliktās dienas, bet tas ir sports, jā, un forši, kad ir šis ir izdarīts, un mēs varam iet tikai uz priekšu, uz vēl augstākiem mērķiem, un vēl nekas nav beidzies, šī ir tikai mazā pietura uz vēl lielākiem mērķiem. Čau!